Šodien paskatīsimies, kāda parametra numeroloģijas sistēmā atbild par personības potenciālu, un, protams, jūs paši to varēsiet pārbaudīt. Lai mēs to izdarītu, mums ir jāņem jūsu dzimšanas datums. Es paņemšu šodienas datumu. Un mums katrā daļa ir jāsasumē kopā līdz vienam ciparu skaitlim, no 1 līdz 9. Tātad manā gadījumā 2 plus 0 būs 2, 0 plus 9 būs 9. Ja mēs sasumējam gadu, tad šeit sanāks 6. Tātad, ja cilvēks ir dzimis 28. datumā, vai arī mēs ņemam gadu skaitli un kopsumu sanāk 35, 2 plus 8 būs 10, un 1 plus 0 būs 1. Tātad, gala rezultāts būs 1. Pirmais un gandrīz viens no svarīgākajiem potenciāla parametriem daudziem cilvēkiem ir mūsu fiziskais ķermenis. Norma skaitās, ka ir no 4 līdz 6 ieskaitot. Un ja jūsu rādītājs ir šajā intervālā, tad tas cilvēkam ir ļoti labi, neskatoties uz to, ar ko viņš dzīvē nodarbojās. Tātad, pirmais, ko mēs izskatām, un numeroloģijā to sauc par fiziskā ķermeņa līmeni. Ja jūsu rādītājs šeit ir no 7 līdz 9, tad tas ir apsveicams. Jūs principā esat vesels cilvēks un dzīvē maz, kas jums var draudēt šajos jautājumos. Ja no 4 līdz 6, tas parāda, ka jums ļoti labi dzīves gaitā sadzīst ķermenī gūtās traumas. Mums nav lieki jāsatraucās par sadzīšanas procesu, ja dzīvē notiek šīs situācijas. Bet, ja jūs rādītājs dzimšanas dienā ir no 1 līdz 3, jūs esat tas, kurš var bieži slimot, biežāk jums nāksies vērsties pēc medicīniskās palīdzības, un ja dzīvē notiek kādi notikumi saistībā ar veselību, jums nevajadzētu bezatbildīgi attiekties pret šiem jautājumiem, un ārstēšanas gaitā arī var būt sarežģījumi. Nākošais parametrs saucās astrālā ķermeņa līmenis. Astrālais ķermenis, tas nosaka to, ko mēs sajūtam caur jūtām. Ja cilvēkam šeit rādītājs ir no 1 līdz 3, tad cilvēkam var būt ekstrasensorikas spējas, pieņemsim augstu intuīciju. Bet viņš nespēj šo intuīciju izmantot, jo viņam nepietiek enerģijas. Visticamāk, šīs spējas ir bloķētas cilvēkam, jo iepriekšējā dzīvē viņš varēja izmantot tās nevisai pareizi, visdrīzāk varēja nodarīt vairāk kaitējumu nekā labumu, vai arī viņš varēja izmantot to tikai sautīgās interesēs. Tāpēc tagad it kā augstākiem spēkiem nav uzticības pret šo cilvēku, un šīs spējas cilvēkiem tiek bloķētas. Bet tas nenozīmē, ka cilvēks to nevar attīstīt. Protams, ka var, bet lai to izdarītu, cilvēkam būs jāpārvar ļoti daudz šķēršļi, bet šķēršļu pārvarēšana patērēs ļoti daudz enerģiju. Tātad, ja šeit rādītājs ir no 4 līdz 6, šī ir norma, tad jūs varat redzēt zīmīgus sapņus, bet ja jūs rādītājs šeit ir no 7 līdz 9, tad jūs redzat ne tikai zīmīgus sapņus, jūs varat arī redzēt aizgājējus, savus senčus, jums ir ļoti izteikta intuīcija, jums ir paaugstināts ekstrasensorika, jūs varat nojaust un prognozēt pat jūsu dzīves notikumu gaitu. Nākošais parametrs ir mentālā ķermeņa līmenis. Mentālais ķermenis ir ķermenis, caur kuru mēs saņemam informāciju. Mūsu dzimšanas gads ir atbildīgs par mūsu pieredzi un zināšanām, ko mēs esam saņēmuši iepriekšējā dzīvē. Bet, par laimi vai diemžēl, ne visiem būs spēja to izmantot. Vai jums ir piekļuvušai iepriekšējās dzīves pieredzēm? To arī nosaka šis parametrs. Tātad, ja dzimšanas gadā jums ir no 1 līdz 3, tas norāda, ka iepriekšējā dzīvē tika veiktas nevisai produktīvas darbības, un tas tagad tiek nobloķēts, lai cilvēks atkārtoti neizmantotu šo pieredzi tagad. Viņam varētu būt ļoti grūti atcerēties un iegūmēt zināšanas,
viņš nespēs izmantot iepriekšējā dzīvē gūto pieredzi, un kāds no talantiem arī šim cilvēkam var būt aizvērts. Ja jūsu rādītājs šeit ir no 4 līdz 6, augstākie spēki jums saglabāja zināšanas un pieredzi, ko jūs ieguvot iepriekšējās dzīvēs. Šis ir ļoti labs rādītājs, jo tagad jūs viegli varēsiet adaptēties, skolā jums būs vieglāk mācīties, un visas tagad iegūstās zināšanas jums nogulsnēsies uz iepriekšējās zināšanu bāzes un pieredzes. Bet, ja jūs rādītājs šeit ir no 7 līdz 9, tas norāda, ka jūs esat talantīgs it visā. Dzīves laikā jūs varat negaidīt izpaust tādas īpašības un prasmes, kuras jūs iepriekš nebija jums raksturīga vai jūs arī neizmantojāt. Un jūs varat būt pat neapmācīts šajā jomā. Agru vai vēlu jūs dzīvē šīs prasmes sāks parādīties. Kā piemēru, tas ir cilvēks nekad nav dziedājis, bet pēkšņi viņš sāk dziedāt, neejot ne solfedžu apmācību, ne mūzikas skolā, nespēlē mūzikas instrumentu, bet viņam ir absolūtā muzikālā dzirde. Tādā veidā var izpausties šis talants. Ceru, ka jums bija interesanti, ar jums bija arī man visu labu.